Kārlis Skalbei ir svarīgs ne tikai kā latviešu kultūras kanonā ievietots autors, proti ar savām ziemas pasakām. Kārlis Skalbei ir svarīgs arī kā viens no tiem autoriem, kurš 1918. Gadā gan praktiski, gan arī ar saviem literārajiem darbiem rosināja Latvijas valsts proklamēšanu. Bet atgriežoties pie ziemas pasakām, kas ir tas svarīgākais, kas nosaka latviešu mentalitāti? Kārlis Skalbes ziemas pasakās faktiski noformulē tajā laikā pragmatiskajiem latvietiem kaut ko ļoti kontroversālu. Latvietim ir svarīgi tas, kā izjust otru, kā būt labestīgam, kā piedot, kā saprast. Ziemas pasakas, un es atgādināšu, ka šīs ziemas pasakas tiek sarakstītas Kārlim Skalbam esot vairāk nekā gadu Rīgas centrāla cietumā par dalību žurnāla izdošanā, kurā ir publicēti pret Carisko impēriju vērsti raksti. Cietuma apstākļos Kārlis Skalbe uzraksta savus vishumānākos darbus. Šajos darbos viņš, protams, seko tajā laikā ļoti populārajām Ļeva Tolstoja idejām, bet atrod arī sasaiti ar latviešu kultūru. Cietuma apstākļos Kārlis Skalbe apkopo trīs grāmatās Latviju dainas, un manuprāt šīs Latviju dainas ir nozīmīgāks veikums vismaz pieejā un emocionālai attieksmē, nekā lielais Krišjāņa Barona dainu kopojums, kas lielākoties akadēmisks veikums. Un vēl noteikti, ko es gribētu uzsvērt ziemas pasaku sakarā. Kārlis Skalbe, būdams centrāla cietumā, bieži vien uzsver, ka latvieti ar dabu saista kaut kādi neredzami dvēseles iracionāli spēki, un ka tieši no dabas latvietim būtu jāpaņem tas viss humānais, tas viss ētiskais, ko var redzēt dabā. Tiesa gan, viņš nerunā par tā saucamo dzīvo dabu. Kārlis Skalbe vairāk runā par nedzīvo dabu, runā par vēju, mākoņiem, lapām, dažādiem gadalaiku cikliem. Tajā visā Kārlis Skalbe redz atspoguļojumies to latviešu dvēseli, kas modernajā laikmetā jau lēnām sāk izzust.